Jā, tad to brīvprātīgo darbu, tad faktiski bija tā, mēs tiešām nopirkām biļeti, un es sakrāmēju arī vienu čemodānu, un kas sagāja iekšā, tas bija. Es pārējos visu atdevu vai izdalīju vai izmetu. Jo tiešām man bija mērķis, kad es atpakaļ nebraucu uz Latviju. Un es gribēju iziet gījuru, bet es nezināju, cik es reliģiska būšu, cik es ievērošu no tām visām likumiem. Tas man nebija skaidrs. Un arī ticība man vēl bija drusciņē, arī, kā teikt, kokteils un drusciņi biju apmulsusi un nezināju visu. Tad mēs ieradāmies faktiski tajā brīvprātīgajā darbā. Tas, kas man bija līdzi, tas nekas no tā nederēja. Man likās siltā zemes, es nepaņēmu ziemas mēteli, bet šobrīd, piemēram, ārā mums naktī ir 8 grādi, vajag mēteli un ļoti lieli vēji un lietus un ir augsts. Un tad es ierados ar augstupēju kurpēm, tā kā es biju radusies Latvijā staigāt. Izrēlā neviens nestaigā. Neviens, tas ir ļoti retums. Tas ir liels, liels retums, ja kāds staigā ar augstupēju kurpēm. Un mēs strādāsim virtuvē. Maz kādu grīdu, ko tas bija vienīgie mani apavi, kas bija. Man bija līdzi plāni tādi džemperīši, ko es Latvijā staigāju. Un te viņi bija pa karstu priekš vasaras. Un bija pa augstu priekš ziemas. Tā kā faktiski, kas man bija līdzi, tas man nekas nederēja. Man bija līdzi šūmašīna un vijole. Vijole arī es ilgus gadus nespēlēju. Nejūtos, kā teikt, jūtos garīgi nospiesta. Bija grūti. Sākums bija ļoti grūts. Es pat domāju, citreiz, ja tas būtu kaut kas tāds, kas... Ja man būtu, ja es zinātu, ko es daru, man šķiet, es to nedarītu. Man bija 19 gadi, un es īsti neapzinājos. Man likās, es zinu īvritu, es 3 gadus mācījos. Man likās, ka es tur šūšanas kādā salonā, tad es arī Izrēlā varu šūt lietas. Un likās, ka viss labi būs. Patiesībā es īvritu nezināju. Labi, man ir šūja mašīna, bet es jau nezinu, kur ir audumu veikals vai kur var nopirkt diegu. Ja man saplīst pēdējā šī adata šūja mašīnā, es arī nevaru uzšūt. Nu, visādas lietas, ko es nemaz neaptveru, kā tas ir. Vienkārši ierasties svešā zemē, iziet ārā no lidostas un tā jūras, tāda smarža, tāds karsts gaiss. Un es nezinu, kas ir pa labi un kas ir pa kreisi. Tā ir ļoti dīvaina sajūta. Vismaz es tā jūtos. Es neko nezinu. Un es te esmu un viss. Un es eju tagad prasīt Ivritā pirmam cilvēkam, kur man doties. Un viņš runā Ivritā un es viņu nesaprotu. Viņš mani saprot. Es viņu saku, kā es 3 gadus mācījos. Es neko nesaprotu. Es biju tik ātri. Un visvisā tā. Un arī kultūra. Un karstums, un ēdienas, un cilvēki. Nebija man sākumā tie jaukākie cilvēki. Tā bija visvisāds, man bija visvisāds grūtībām, es gāju cauri. Tā mēs tur bijām pusgadu, un pēc tam bijām vēl vienā brīvprātīgā darbā uz 3 mēnešiem. Visu laiku bija arī, kā teikt, mums vajadzēs vīzu atjaunot, būs vīza, nebūs vīza. Tad tur bija, citur deva ēdienu, citur nedeva ēdienu, citur bija tur, drusku kabats nav, nu, kaut tāds visparastākās lietas nopirkt, ja, vai ziepes, zeķes, vai ko, tas viss nebija paši pa sev saprotams, tas viss bija jāatrisina visām šīm lietām, tas viss bija liels problēmas. Tā bija sākumā, un tad mēs dzirdējām arī, ka var Izrēlā iziet gījuru. Un tā es aizgājām uz Beidinu. Beidin ir 3 ravīnu tiesa. Sākumā tas ir sekretārs, un viņš mums nepieņēma. Un
Kā teikt, mēs prasām, bet tas jau mācāmies arī Latvijā. Ko, viņš mums nepieņēma. Ir tāds uzskats arī, jā, nepieņem. Bet tāpat tas bija ļoti grūti, jo no tā bija atkarīgs ne tikai mans, kā teikt, ebreja status, bet arī vīza, arī dzīvot, ēst, kā teikt, tikt galā ar dzīvi. Galu galā viņš ieteica doties uz kibucu. Kibucu tāds tā kā kolhoza, tāds tā kā princips, ka visi kopā strādā, visi kopā ēd, visi kopā dalās ar naudu. Un tad es izgāju Gjuru kibucā ziemeļos, Izraēla ziemeļos, un vēlāk Beņemīns izgāja Gjuru nedaudz Jeruzalemē, Ješivā. Viņam tas pagāja vairāk laiks. Un tā faktiski. Arī pats process, droši vien, varētu būt interesants. Bija ļoti, kā teikt, garīgs un tiešām mācīties toru un studēt, un visam ir tev laiks. No otras puses bija arī drusciņ strādājami, bija arī drusciņ naudiņa, kaut ko nopirkt, kaut vai vīzu pagarināt, kaut vai kaut ko tādu, visam tās pašas ziepes uz eķes. Un tātad. Ir tas tā kā iekšējais eksāmens, ir pēc tam bija Beitin, arī trīs ravīnu tiesa. Un pēc tam ir pagremdēšanās arī. Un viss. Un tā es izvēlējos sev vārdu Lea. Mani sauca pirms tam Kristīne. Un jau kopš pirmās dienas, kad es ierados Izrēlā, es teicu, sauciet mani pa Lea. Es ļoti gribu. Sākumā es negribēju būt Rahele. Tāpēc es izvēlu būt Lēja, jo es gribēju būt Rahele. Man bija tikai divas šādas opcijas, kādu vārdu es vēlos jau saukt. Bet pēc tam es tik daudz jau mācījos par Lēju, un es tik ļoti esmu pateicīga šiem par savu vārdu, un es tiešām vēlos līdzināties Lēja personībai. Mūsu māte Lea no Tores. Ja? Jā, dažas no lietām, kad arī viņai bija dzīve, bija ar dažādām grūtībām. Un vienmēr viņš saka, un slavē šiem visuvareno, un vienmēr tā cerība, un tā kā teikt, būs labi, un arī tas, ka viņa ir ķēniņa mamma, Davids ir ķēniņš Davids, Izraels ir ķēniņš pirmais, ir arī no Lēja, no Jūdas cilts, no Lēja dēliem. Lēja ir arī 36 gematrijā. Gematrijā no katra ebreja burtam ir cipars, un kopā ir Lēja, tas ir 36. Tas arī ir tur lieli, kā teikt, 36 arī daudz ko nozīmē. Tas ir saskatīt noslēpto gaismu un šiem gaismu un saskatīt labo arī grūtajos brīžos. Tas arī ir simbolizē 36. Tā pēc tam, kad kādu gadu vēlāk arī Beņemīns izgāja Gjuru. Un tad mēs apprecējāmies. Mums palīdzēja ļoti šeit arī kāds ravīns, Rave Izrael Rozen. Alon Šutiņš ļoti daudz mums palīdzēja. Viņš mums ar māju, ar darbu, ar mēbelēm. Tiešām cilvēks, kas pāri pārējiem veica labsirdību, labdarību. Viņš to darīja ne tikai mums, ļoti daudziem. Viņš tieši ļoti daudziem gariem, tieši tie, kas iziet Gjuru, palīdzēja ļoti daudziem. Tas tā kā viņš jau ir nomiris, un arī mūsu ceturto bērniņu mēs nosaucām par godu viņam, arī Izrēl. Ir Izrēl, mums tagad ir pieci bērni. Mor un Šmaja, Rāja, Dvir Izrēl. Un Kedem, Mori 12 gadi un Kedem 2 gadi. Un katrs no viņiem arī, kā saka ebreji gudrie, atveda savu svētību. Ja mēs bijām tikai pāris un divi, tā,
līdz ko mūsu ģimene paplašinājās, tā arī svētība paplašinājās. Un paldies Ašem par visiem viņa labumiem. Mēs šobrīd dzīvojam ziemeļos, un es mīlu Ašem un mīlu mācīties Toru. Tāpēc es domāju arī padalīties ar jums par pāris tādām atziņām, ko es esmu ieguvusi. Man liekas, tas būs jums arī interesanti arī mūsu nākamajās lekcijās. Es priecātos dzirdēt, ja jums ir kādi jautājumi. Ja kādu tādu mazu piebildi gribētu teikt, mums nav nekāds mērķis iedrošināt vai pierunāt, iziet cilvēkiem gīrus. Tas bija tikai tā padalīties ar savu dzīves stāstu. Katram cilvēkam ir savs īpašais dzīves ceļš, kuru viņš iet, un viņš nevar būt kāds cits. Viņš nevar darīt kaut ko citu, kas viņam ir jādara. Jo tas ir, kad ebreji saka, kad mēs esam, mums ir daļa no, kad es šiem iepūtu savu dvašu cilvēka, ebreji saka, no deguna. Tad arī viņa daļa tika ielikta iekšā cilvēkā. Mēs esam daļa no šiem. Šiem ir iekšā mūsu katrā dvēselē, sirdī. Un tāpēc katram ir sava, drusciņ savādāka daļa no šī bezgalīgā, un mēs visi kopā veidojam bezgalīgumu, kas neizbeidzās. Un katram ir savs ceļš, un katram ir sava atbilde sirdī, sava pareizā atbilde. Un tāpēc mums nav nekāds mērķis iedošana ebrei, bet arī, ja ir kādam ir vēlme iziet gīru un kļūt par ebreju, tad nepadodaties, un jums izdosies, arī ir grūtības ceļā. Bet arī tas nav kaut kas tāds, kas būtu obligāti jādara. Un ik viens cilvēks, kas ievēro tieši šos septiņus pamatā likumus, ko Dievs ir devis visai cilvēcei, viņš var būt laimīgs un justies piepildīts, un šiem viņu svēta, un viņš saņem garīgu prieku un labumu savā dzīvē. Tāpēc mēs runāsim par to vairāk. Es priecāšos dzirdēt, jums ir kādi jautājumi par dzīves stāstu vai vispār, par ko jūs gribētu dzirdēt šīs lekcijās. Ja kāds ir ar mieru padalīties. Ja kādam ir vēlme, tad zūmā ir opcija pacelt roku, tur, kur ir smaidīga sēņa, un tad es uzreiz varētu arī pieslēgties, un jūs arī paši varat pieslēgties. Gadījumā, ja būs dzēri jautājumi, tad nu, pēc tādas kārtības. Olijā, varbūt es uzdrošināšos un pati tevi pajautāšu. Būtībā jautājums ir kā varbūt to atbildēji, bet man tiešām būtu interesanti, kā tu pati varētu novērtēt, cik ir izmainījusies tava apziņa kā pirms un pēc gijura. Un kas būtībā ir gijurs un tā kā process, kas ir pieprasīts, kāda ir tā gijura iekšējā kārtība. Ko tas nozīmē cilvēkiem? Pirmais jautājums. Es faktiski jūtos, kad es vienmēr esmu piederējusi. Es jūtos, ka es esmu mājās, ka es esmu savā vietā, ka es esmu tur, kur man ir jābūt. Bet es nejūtos, ka es izmainījos. Jā, es esmu izmainījusies pamazītiņā, palēnītiņā, arī Izraels kultūra, bet tagad runājot arī par koku svētkiem, un mēs ēdam tagad, ir tāds, kā teikt, seder ir kārtība, un ēdam augļus, dažādas, bet ēdot šīs svētās zemes augļus, viņi iespaido. Bet būtībā es jūtos, es esmu tā pati, un es vienmēr esmu palikusi tā pati, un es vienmēr esmu runājusi ar šiem un lūgusi, un es esmu saņēmusi atbildes un svētības, un tas nav kaut kas tāds, kas kad es esmu kaut kāda izredzēta vai ko ne. Tas ir ikvienam iespējams vienkārši runāt ar šiem un vienkārši arī
sajust un redzēt dzīvē, kad viņi palīdzību. Tāpēc es jūtos, es esmu tas pats cilvēks. Un ir varbūt kaut kādas lietas, kas bija kādreiz, un tad, kad es piekļuvu pie jūdeismu un pievērsos, tad es viņus atgrūdu. Nē, tagad nē. Un tad es jūtos, ir kaut kāds periods, kas lēnām paņem atpakaļ tos dārgumus, un vai tur, nezinu, vai dziedāt, vai tur gleznot, vai kaut kādas lietas, kas bija kaut kāds periods, kad es viņu saprotu un iepazīstu savu dvēseli. Ebreji saka, ka dvēsele ir viņa ir vienmēr, kā teikt, saistīta ar šiem. Un mēs viņu lēnām atklājam un iepazīstam. Un viņa lēnām izpaužās vairāk un vairāk. Tā kā, protams, ir visi likumi un visādas, ļoti daudz, jo ebrejiem ir visādas, kā teikt, pārāžas un lūkšanas un visa diena ir. Bet tad, kad cilvēks to iepazīst, tas ir brīvi, un man šķiet, tas ir ļoti skaisti un jauki. Ebrejs, no pirmā brīža viņš atver acis, līdz pat viņš iet gulēt, viņš ik vienu sekundi domā par šiem, un ik vienu sekundi viņam ir tāda saikne. Tas, protams, ir izmainījies viss. Vairākas sapratnes un atziņas, un arī viena no lietām, ko es jūtos personiski, tas ir tiesības atteikt. To es zināju, ka man bija Latvijā, kad es varēju. Varbūt tā arī bija drusciņ tāda kristietiska uzskats, kurā es augu vai kā, kad ja kristieši saka, tev sit pa labo, vajag, tu pagriez arī kreiso, kā teikt, tu neko, tev jābūt perfektam un tev jābūt ir pilnīgam. Bet te es sapratu, ir likumi, ir kaut vai ir pieklājības pieticības likums starp sievietēm un vīriešiem, starp drēbēm, starp. Un tas viss, es jūtos, tas viss mani apņem un tas viss mani sargā un es jūtos stipri, stipri brīvāk ar tiem visiem kā likumiem un visiem, kas ir jādara. Tas man patiesībā man dod īsto brīvību. Tas, kas mani. Es nevarētu saskatīt sevi savādāk un dzīvot savādāk šodien. Un otrais jautājums bija par vispār par gijura būtību. Tas ir tā kā, tas ir apmēram, princips ir tāds, apmēram gadu un iziet cauri visām ebreju parašām, redzēt visam gada ciklu, svētki un šābats un izdzīvot un samanīt to visu. Ir vēlams redzēt arī kāzas vai ka bērniņš piedzimst, viņam ir apgraizīšanās 8. dienā vai bēres un tā izpaust visu to, izjust visu ebreju to dzīvi. Te Izrēlā ir arī ģimene, kas pavada. Es cik zinu, Latvijā tas nav gads vai citās vietās, vai šeit, kad Izrēlā tas ir vienu gadu, kā gads tā gijura procesa pārsvarā. Un daudz mācīšanās Toru, es mācījos nodaļu, ja katru nedēļu mācās Torus, nodaļu lasa daļu no Torus, un tā gada garumā izlasa visas 5 mūzu grāmatas. To mēs mācījāmies pa svētkiem, pa dziesmām, pa vēsturi. Visādām tēmām izgājām cauri. Un tam mums bija iekšēji eksāmeni un beidzot ravīnu tiesa beigās. Tā tas viss, jā, apmēram. Vai ir kaut kāda specifiska dienas kārtība? Nu, tā kā, kad tu novēro to likumus, tos reliģiskus likumus, vai mainās tā dienas kārtība? Nu, pārsvarā tas ir viens un tas pats dienas kārtība. Vīriešiem tas ir vairāk stingrāk, kad vīriešiem ir pienākums ievērot vairāk likumus. Sievietes ir atbrīvotas no likumiem, kas ir saistīts ar laiku. Ir divi dažādi likumi, ir baušļi, kā teikt, ir aizlieguma baušļi un ir pavēles baušļi. Tad tos, kas ir
Pavēles baušļi, kuri ir saistīti ar laiku, sievietes tam nav jādara. Aizliegumu baušļus, jā, un ne ar laiku saistīts arī jā, bet tos jāatbild. Tad tas ir, piemēram, vīriešiem ir, jā, ir 3 reizes dienā jāiet uz sinagogu lūgt. Un ir sidurs, un ir speciāls tur arī lūgšanu, kā teikt, veids un svētību vārdi, lūgšanu vārdi. Tie aptver visus Izraels tautas, kā teikt, tur ir par templi un par sodiem un arī par geriem, par kas iziet gīru un par taisnajiem un par lietu un par visu dzīvi, Izraels dzīvi, vissvarīgāko, kā teikt, pasaules, kā teikt, tādiem ebreju dzīvēm. Notikumiem par tiem visiem ir lūkšana. Tā lūkšana ir viena tā pati 3 reizes dienā. Bet sievietes, kā teikt, ir atbrīvotas no tā, jo tas ir saistīts no laika. Bet pārsvarā vienu vai divas reizes sieviete arī mājās var teikt lūkšana. Bet arī ar visiem bērniem un visu tas ir, kā teikt, ebreji saka, kāpēc sieviete atbrīvotas. Viņi stipri vairāk viņi izjūt šo laiku, viņi stipri vairāk ir saistīta ar visu varenu. Tas viņai ir iekšējs. Viņai nevajag to visu laiku atgādinājumu. Kad viņi vairāk ir visu laiku tur vai gatavos ēst, viņi teiks kādu lūgšanu pati ar saviem vārdiem vai ar bērniem, ka viņi audzina. Tas viss ir tā, kā teikt, dabīgāk. Tāpēc sievietēm ir mazāk likumi. Un tad ir svētkos un šabatā, sestdienā. Ja? Tad ir drusku arī atšķirīgāk, vairāk kaut kādi. Tad ir kiduš, saka svētību uz vīnu un uz divām halot maizēm tādām. Tā un ir ēdiens īpašāks, tagad drusciņi ir savādāk svētku dienās. Ir arī mēnesis, jaunā mēneša diena arī drusciņi savādāk. Svētku dienās ir visādi vairāk aizliegumi, kad, piemēram, nedrīkst tur gaismas, vai tur elektrību lietot, vai telefonus, vai ko tas tāds vairāk svēts brīdis ar ģimeni, ar lūgšanām, ar kaut ko pamācīties un tā pabūt sevīm un ar ģimeni. Tas ir tāds jauks brīdis. Es atceros, ka es biju izbrīnīta par to, ka sabāts ir būtība, tiešām ir svētki. Visa brīvdiena, bet tiešām ir svētki. Un sabāta terpi nozīmē tā kā svētku terpi. Tā kā viss labāko tu apģērbi katru ik nedēļu un patiešām pavadi to laiku kopā ar savu ģimeni. Un tas ir tik īpaši un tik neparasti. Nu, tā nav tā parastajā izpratnē, brīvdienā, ko tu vari darīt, nu, ko gribi, bet būtībā tu esi tikai priekš sevis, bet te ir kā ir laiks priekš ģimenēm, priekš Dievam. Un tas ir tik neparasti, ka tā ir tā īpaša diena, katru nedēļu īpaša diena, ko tu sagaidi. Es redzu, ka Valentīna jautājums, bet tas ir komentārs, un tad es ieslēgšu. Jā, es tev piekrītu. Tā ir, tas ir, ebreji arī saka, ka šabatā ir vēl viena dvēsele. Tas ir pavisam cits, kā teikt, līmenis. Visam es arī to izjūtu. Nē. Es tiešām arī, piemēram, es izjūtu, es arī pirms gījura. Es arī to izjūtu, tā, ka es jau mācījos, ka, piemēram, tieši šabats beidzās un tā otrā dvēsele pamet, atstāja. Un tāds skumjas, un tādas ilgas, un kaut kāds tāds slāpes un tukšuma sajūta. Un tas ir ļoti, ļoti īpaši šabata atmosfērā. Jā, Valentīna. Jūs varat. Labvakar. Paldies, Lēja, ka dalies ar savu stāstu. Interesanti. Es gribēju jautāt par. Sanāk, ka jūs jau Izrēlā esat apmēram tikpat daudz gadus, cik nodzīvot pirms tam Latvijā. Nu, un šis ceļš.
kā lai pajautā, kā jūs iedzīvojaties starp ebrejiem kā geri, vai jūs šodien esat līdzvērtīgi, vai tomēr tas ir mazliet kā otrā šķira? Nu, tā, es tā baidos, tā, Jā, laikam, visā līdzsvarā. varbūt tā nevarētu teikt, bet, nu, vai jūs uztver kā līdzvērtīgus? Un cik viegli bija iedzīvoties, cik viegli jums nodibināt kontaktus ar īstajiem ebrejiem, kas ir no mātes miesas ebreji? Paldies. Ļoti jauks jautājums. Paldies, paldies. Jā. Patiesībā es uzskatu, ka šeit ir divas dažādas lietas, ka viena ir tā puse, ka tas nav tikai saistīts ar gīvuru, bet man kā atbraucējiem uz valsti, kurā es nepazīstu kultūru, un es domāju, kurš pat ebrejs šodien repatriētu uz Izraelu, viņam varētu būt kultūras tādi, kā teikt, drusciņ sarežģījumi, arī valoda un arī visādi pieņēmumi, piemēram, arī es zinu ļoti, kad man pirmo reizi, vai tas bija laikam, pirmo reizi man tētis atbrauc uz Izraelu, un es aizbraucu viņam pretī uz lidostu, tad es iekāpu mašīnā taksi, mēs paņēmu taksi, un viņš stāv man pie durvīm, es nesapratu, ka viņš tur stāv. Viņš stāvēja, un viņš gaidīja, ka es iekāpšu iekšā, lai aizvērtu man durvis ciet. Es biju bijusi Izraēlā tikai 4 gadus, un kaut kādas tādas manieres es jau biju pilnībā aizmirsus. Tā ziņā drusiņa Izraēlas kultūra ir drusiņa raupjāka. Nav tādas, tagad tu runā, un es tev neiejaukšos, tās iekšā, un kā teikt, tev vajag drusiņa vairāk cīnīties pa sevīm. Tādā, bet tas ir tikai kultūra, tas nav saistīts ar to, ka es esmu gers. Tālāk, tu biji šī kultūras, un es esmu izmainījusies, un es domāju, ka ir dažas lietas, ko es varbūt esmu drusku sabojājusies vairāk, jo kaut kāds manieres, vai ko es tiešām esmu aizmirsus. Bet es esmu arī drusiņa atšķirīga, tā tikai no kultūras, ja, tā skatiena arī joprojām. Tomēr mums ir varbūt drusciņēji tomēr vairāk manieres nekā citiem, ja kaut kādu varbūt principu, ko es vēl nemāku tā atbarīvot, un savu nekās tā nedrīkst, vai tur bērniem uzzvanīt, vai tur iet pie viens pie, nu, visā tāds, kas varbūt citiem liekas, kā teikt, brīvi, lai jau dzīvo un viss kārtībā. Tātad ir drusciņa starpība. Tieši par kā no, kā teikt, kas izgāja gīvru, es īsti nezinu, vai man liekas, es neesmu pārzīt, man liekas, ka ir dažas reliģiski novirzieni, kur, jā, kā teikt, gers, kas iziek, ka viņš būtu tā kā drusciņi mazākā. Bet ir arī ļoti daudz, kas tieši otrādā, kad arī visādi daudzi midrašim ir gudro tādi atziņu stāsti, kad tieši otrādā, kad un arī Tora ir rakstīts, visvairāk reizes ir uzsvērts baustas un rakstīts ir atkal un atkal mīlēt geru, mīlēt pienācēju. Vai arī 36 reizes, laikam arī interesantis, bet to nezināju. Kad mīlēt geru, un tas tā kā ir svarīgs baustas un nedrīkst apbižot bāreni atraitni un geru, jo viņi ir arī jūtīgāki, un viņiem ir visādas, kā te arī viņi vieni šeit. Un ir īpaši, kā teikt, uzsvērts, bet ir laikam drusiņ kādas, kas negribēs varbūt precēties ar geru vai ko, bet es nepiedaru pie tām reliģiskajām nozerēm, vairāk pie cilvēni, un es jūtos labi šīnī nozerē, šīnī, kā teikt, tieši jūdaismu novirzienā, un visiem viņiem ir daļa no taisnības, un tas ir arī īpaši, ka es atceros, piemēram, vismaz es tā izjūtos, kad es biju kristietībā, tas tā nebija. Man ir taisnība, un citiem nav. Bet tai visiem ir, kā teikt, daļa no taisnības ir vienā no novirzieniem. Un ir cits jautājums ir arī, kā es jūtos. Un tas ir tikai un vienīgi, manuprāt, skatījuma punkts. Vai nu es nāku kāds, kurš gaida, vai nu es nāku kāds, kurš vēlās dot un būt daļa no.
Un tas ir tikai kā es, un es ir bijuši gadi, ko es esmu bijusi vājš, es esmu vientuļa, un man nav svētkos, tur visas ģimenes sabrauc, un man nav. Tas ir tikai skatījuma punkts. Un šodien es uzskatu, ka es esmu šeit, lai dotu un palīdzētu un būtu daļa. Un tas ir tikai izvēles punkts. Un ja es tā skatos uz to, vienalga, ko citi skatās un ko citi teiks, galvenais ir, kā es jūtos. Varbūt lietu varētu dot nelielu ievadu, kāpēc mēs uzsākam šo kursu un kāpēc mēs runāsim par septiņiem noasiešu baušļiem. Kāda ir tā vērtība, ko mēs latvieši vai Latvijā dzīvojoši varētu iegūt no šīs mācības? Jā, es nedaudz jau stāstīju arī ievadā, kad mēs esam visi radīti. Tas nav, es domāju, ka tāds nav nevienam jautājums, ja kādam arī ir, tad es arī to varu apspriest. Es priecāšos dzirdēt jūsu jautājumus, kādi jums ir, un varat arī atsūtīt man uz e-pastu, un tas man palīdzēs uzbūvēt interesantākas lekcijas. Un tāpēc, ka mēs esam radīti, kā teikt, ir kaut kāds arī nu, no šiem puses, no otras puses, kaut kāda principa, ko viņš sagaida no mums, kaut kādi pamata lietas, kā mums būtu rīkoties, un lai mums būtu šī svētība, lai mēs dzīvotu labi, lai mums būtu pašiem labi, viņam, šiem mēs neko nevaram pielikt ar to, ka mēs darām labu vai pildam viņa baušus. Viņam tas labu nedara, tas tikai dara mums labu. Viņš ir devis šīs lietas, lai mums būtu labi. Un tad ir, kā teikt, kad Noāss izgāja ārā no šķirsta, šiem viņam deva septiņus likumus un baušus, pēc kuriem pieturēties un dzīvot. Faktiski, lai neatgrieztos atpakaļ šie plūdi un katastrofa visas pasaules. Un tad par to mēs arī runāsim. Tie septiņi punkti ir, kā teikt, viņi ir tā kā virsraksts, no viņiem var izriest un vēl mācīties un apspriest vēl ļoti daudz. Un kāpēc mēs to sākām? Man tas ļoti uzrunāja un likās tāds sirdī mīļi. Un kā teikt, es esmu no Latvijas un es zinu latviešu valodu. Un es arī uzskatu, ka es saprotu, kā tas ir būt latvietim. Es atceros savas sajūtas un emocijas un cerības. Un es domāju, ka arī šī mana pieredze var arī, kā teikt, būt kā plus un kā ieguldījums. Un es ceru, ka tas būs ļoti jums arī interesanti. Tas vienkārši tāpēc, ka man tas uzrunāja, tāpēc es gribēju sākt šīs lekcijas. Es ticu, ka viņas vēdē uz labumu dzīvē, kā es teicu, mācīties no citu pieredzes un neiet cauri grūto un ciešanu ceļu. Mums būtībā vēl ir palicis kāds laiciņš, vai mēs varētu atkārtot pieslēgties, vai nu to tomēr vēlētos tā kā vēlreiz varbūt kādam ir jautājumi, jau un lai mēs varbūt varētu pateikt par to, kas mūs sagaidīs nākamajās tikšanās. Jā, es varbūt atsūtīšu jums čatā arī savu e-pastu. Ja jums ir kādi jautājumi, tad droši rakstiet man, es saku, tas man palīdzēs tiešām arī uzveidot šīs lekcijas, kas jums interesē. Lolita prasa viens negarīgs jautājums. Vai jums Izrēlā īpaši dzīmuļi šodien varēja jūs zemestrīci? Vai judaismā arī ir par pēdējo laiku zemestrīcēm un kariem? Es personiski mēs neizjutām ziemeļos zemestrīci, bet es dzirdēju, ka jā, kaut kur vairāk centrā izjuta zemestrīci. Vai judaismā vai par zemestrīcēm un kariem? Jā, ir ļoti runa arī par visādām dabas, visādām katastrofām.
daba un šiem mums sūta zīmi. Kaut kas varbūt ir jāmaina vai pie kaut kā pievērsties, pievērst uzmanību. Visa pasaule, visa radība ir daļa no cilvēka, daļa no mums, daļa no mērķa, ko mēs piepildām. Par to, ja? Būtu vērts arī pie tā pievērsties. Tāpēc lekcijā mēs sakām, pirmā mēs runāsim par nosa būtību. Es neatceros visas tās no galvas. Mēs runāsim par šiem, par ticību, par sabiedrības pareizu dzīvi, par ģimenes dzīvi, par visādiem tādiem likumiem. Pārsvarā no šiem septiņiem likumiem ir, kā es saku, ir divi veidi. Ir pavēles baušļi, ko darīt, un ir aizlieguma baušļi, ko nedarīt. Tad pārsvarā no viņiem ir aizliegumu, bet no tiem arī izvēršas tas pretējais. A, ja nedarīt, tad ko gan darīt? Tad ir arī var no tā sekot un mācīties arī par pretējo, ko ir vēlams darīt. Un ir pēc tam vēl visādi arī papildus paplašinājumu, ko var ik viens cilvēks, dievbijīgs cilvēks uzņemties, un tas nav saistīts, vai viņš ir ebrejs vai nē, ko viņš drīkst uzņemties arī. Pēc tam mēs varētu arī vēl paplašināt citas lekcijas, ja būs ieinteresētība citām tēmām. Jauki, tad mēs varam skatīt to, ka tādu ievadu, vai ne? Un tad vai mūsu klausītājiem, dalībniekiem, vai ir kādi jautājumi? Jo, ja nē, tad varbūt mēs varam doties pirms tikšanās nobeigumā. Jā. Droši vien mēs beigsim šovakar. Es esmu ārkārtīgi tev pateicīga, jo tas ir tik skaists dzīves stāsts. Un ir prieks redzēt cilvēku, kas ir laimīgs ar savu Paldies. stāstu un ir gatavs dalīties ar to, ko viņš ir saņēmis un dalīties. Jā, bet es tikai gribu pateikt, ka tas nav kaut kas tāds, kas ir izredzētajiem paredzēts. Es ticu, ka ik viens var būt patiesi laimīgs. Patiesi laimīgs. Jā. Tad mēs tiksimies nākamā nedēļa, pirmdien, un atkal 19.30. Nākamreiz būs labs links, kas nepārtrauksies pa vidu. Un es ceru, ka arī nākamajā sarunā būs tikpat daudz dalībnieku, bet varbūt vairāk, ja jums ir kaut kādi draugi vai interesanti, kas varētu būt ieinteresēti šajā kursā, tad mums šīs tikšanās ir pa brīvu un būs vēl 6 vai 7 lekcijas, vai ne? Jā, Vai 8 vai 9? man šeit 9, jā. Nu, brīnišķīgi. Nu, tad līdz nākamajai pirmdienai, vai ne? Jā, labi. Visu labu. Liels paldies jums. Paldies jums! Paldies, liels!